Pārrobežu projekta ietvaros ir uzsākta sadarbība starp Madonas novada pašvaldību un Tartu pagasta pašvaldību Igaunijā. Projekta ietvaros jau notikuši vairāki appusēji pieredzes apmaiņas braucieni, savukārt 15. Septembrī Valmierā un Madonā viesojās plaša Igauņu pašvaldības delegācija priekšsēdētāja Aivara Sopa vadībā. Mēs vienmēr dodamies kaut kur uz Vāciju, Ameriku, bet manuprāt, tepat līdzās dzīvo ļoti labi cilvēki, latvieši, un es vēlētos, lai mēs pēc iespējas biežāk tiktos un mūsu jaunieši vairāk uzzinātu, kā jūs dzīvojat. Bez cilvēciskajiem kontaktiem abu pušu ģimnāzijas iegūs arī praktisku labumu, notiks skolēnu apmācība mediju zinībās, un šajā ziņā lielāko atbalstu sniedz Vidzemes televīzija, kur jaunieši varēs gūt praktiskas iemaņas. Bez tam ģimnāzijas iegūs arī atbilstošu tehnisko aprīkojumu nodarbībām, un šobrīd ir uzsākta tehnikas iepirkuma procedūra. Šī projekta ietvaros ir paredzēts Madonas valsts ģimnāzijā organizēt mediju pulciņu, kurā būs iespēja bērniem gatavoties iestājai augstskolā, kur vajadzīga žurnālistika, lai viņi prastu arī apieties ar videokameru, apstrādāt sižetus, tātad video materiālu. Projekta ietvaros mēs iegūstam aparatūru. Tā ir ļoti laba videokamera, divi datori un atbilstoša programmatūra, lai var apstrādāt materiālu. Un esam iecerējuši šajā grupā iesaistīt arī citu Madonas skolu jauniešus, ne tikai Madonas valsts ģimnāziju. Projekta realizācija ir devusi pamatu tālāka mērķa īstenošanai Madonas valsts ģimnāzijā. Līdzīgi kā tas jau ir Igauņu partneriem Lahti ģimnāzijā, arī madonieši iecerējuši izstrādāt programmu mediju klases izveidei. Ja mums labi veiksies šajā projektā un būs daudz interesentu mediju pulciņā, centīsimies veidot arī izglītības programmu ar mediju novirzienu. Tāda pieredze ir mūsu sadarbības partneriem Lahti ģimnāzijai Tartu pašvaldībā, un mēs vēlamies pārņemt šo pieredzi un licencēt jaunu izglītības programmu. Ja oktobrī Madonas mediju pulciņa jaunieši dosies uz Igauniju, lai iegūtu jaunu pieredzi un zināšanas, kā darboties mediju jomā, Madonas jauniešus mediju zinībās ievadīs Vidzemes televīzijas operators Kārlis Kumsārs. 9. 12. klašu jaunieši varat vēl pieteikties.